Meklējot risinājumus ģimenes vardarbībā cietušo aizsardzībai, tieslietu padomes darba grupa vērtēs arī Zemgales rajona tiesas neseno lēmumu līdz tiesai no apcietinājuma atbrīvot vīrieti, kurš 10 reizes iedūris sievai. Tas notika laikā, kad mājās bija 3 nepilngadīgi bērni. Par šo gadījumu jūnijas sākumā stāstījām Panorāmā. Sievietes dzīvību izglāba viens no dēliem. Pēc ilgas ārstēšanās viņa iznākus no slimnīcas un uzzinājusi, ka ar tiesneses lēmumu var māka izlaist no apcietinājuma. Tas ir darba grupas vērtēšanā. Vērtēsim, kas tur ir bijis. Jo redziet, tur jau arī ir jāredz, ko policija aiznes viņiem. Ja, jo tiesa vērtē tikai to, ko viņi atnes policija. Ja, jautājums, kas ir bijis tiesneša rīcībā. Mums būs acīm redzot jāprasa arī tas policijas iesniegums. Augstākās tiesas priekšsēdētājs norāda, ka pašlaik viens no galvenajiem uzdevumiem ir risinājuma meklēšana bīstamu cilvēku izolēšanai pirms viņi pastrādājuši noziegumu.